Un skaidrs, ka es regulāri esmu redzams tur. Neiemetot gan. Neiemetot. Nē. Tā kā vispār nē. Nē, tā kā vispār nē. Es domāju, ka galējībās nevajag ieslīgt mums, bet kā man viens komandas biedrs bijušais teica, kad arī dzeršana nāka pieredze, ka viņš tagad dzerot daudz biežāk, bet mazākos kvantumos. Un es domāju, ka sportistiem arī šis ir ļoti aktuāli. Bail padomāt, ko viņš darīja iepriekš, tad, ka viņš reti to izdarīja. Nu, sportisti parasti jau dzert viņi nemāk. Lielākā daļa, kas saistīts visdrīzāk ir ar to, ka tu 10 mēnešus gadā aktīvi trenējies, atdod sev visu, tā teikt, fiziski un mentāli tieši tam, tai lietai, ar ko tu nodarbojies, un tad tu esi atbraucis 2 mēnešus mājās, un tad tu pa lielam sajūts prātā. Tu to par sevi arī? Ir gadījies, jā. Pēdējos gadus gan nē, bet vairākas gadus atpakaļ, es domāju, kad uz manīm arī varēja asociēt šo. Man paveicās, ka bija tas basketbolists zied laiks, un mūsu futbolists neviens nekur nepamanīja, jo mēs, protams, esam gabarītos daudz mazāki, un varbūt mēs tik labi nemācējām to darīt. Tāda performance taču nebija, jā. Nu, redz, tad varētu teikt, tur basketbols ir priekšā futbolam noteikti. Tajā posmā. Tas ir būtiski. Tas, starp citu, deva ļoti lielu plus tagadējiem basketbolistiem, kur droši vien ieraug bāru un nekad viņus tādā veidā nenofotografēs, ne manā bārā, ne kādās citās.